Raksta Latvietis interneta portāla redaktoram no Austrālijas. Jā. Latvijas Tautas fronte tika dibināta pirms 25 gadiem, un šajā nedēļas nogalē 5. oktobrī būs nozīmīgi atceres pasākumi. Bet mēs dosimies pirmajā ekskursijā uz Latvijas Tautas frontes muzeju, kurā vēl rit pēdējie darbi jaunas un modernas vēsturiskās ekspozīcijas izveidošanā. Ekskursijā kopā ar pirmo Latvijas Tautas frontes līderu Dainu Īvānu devās žurnālista Ilze Stranga. Šī māja, kas kādreiz bija tā kā bišestrovs vai skudrupūznes, kur bija 100 cilvēku strādāja jau tikdienā un visdažādākās Tautas frontes komisijas, man liekas, ka atkal kaut kāda dzīvība te ir atgriezusies. Latvijas Tautas frontes 25. Gada dienā Tautas frontes muzejs būs pārvērties. Vecpilsētas ielā 13-15 top jauna ekspozīcija, saglabājot laikmetu garu no padomu laikiem. Kaut māja celta 17. Gadsimtā. Ekspozīcijas saturisko ideju veidoja tautsfrontiets Jānis Škapars kopā ar saviem cīņu biedriem. Bet moderno dizainu DD studio mākslinieki Jāņa Mitrēvica vadībā. Šī māja savā laikā bija ļoti redzams visas Austrumeiropas atbrīvošanās kustības štābs. Te nāca amerikāņu senatori, te brauca PSRS maršali ar mums runāt, te brauca uz dažādāko valstu parlamentāriešu. Viņi saprata, ka veidojas tā vara, kas pēc kāda laika veidos pilnīgi citu Latviju kā jauna Eiropas valsti. Vispirmais jau mēs sākam ar to, ar Mihaila Gorbačova nākšana pie varas. 1985. Gadā un perestrojkas atklātuma sākšanos. Un Latvijā, protams, viss redzamākais šī atklātuma varbūt sasniegums bija cīņa pret Daugavpils Hess projektu par Daugavas ielejas saglabāšanu, kur arī ir kinodokumentālista Andras Lapiņa vēstule, kur viņš raksta, kāpēc ir jāsaglabā Daugava, kāpēc nedrīkst Daugavu savaņģot hidroelektrostacijā. Muzeja veidotāji gandarīti par fotografu un žurnālistu darbu. Ekspozīcijā ir unikālā helsinkiešu bilde atmodas pirmie asni, arī vēsturiskais dzeltenais ikarus, kas cilvēks pārvadāja ikdienā. Te ir ieskats gan padomju kara bāzēs redzēt, cik daudz viņi ir, jo te atradās vismaz 135 tūkstoši padomju armijas ar milzīgu skaitu kara bāzu. Izjutām ne tikai ar šīm kara bāzēm, bet arī ar kara komisariātu tīklu, kurš tvarstīja latviešu jauniešus un sūtītos nāvē, sūtījus pazemojumiem tālos padomju reģionos. Pat kāpņu un grīdas šķīkstoņa ekspozīcijā būs saglabāta. Arī sajūta, ka Latvijas Tautas frontes valdes sēž zālē drusmējās žurnālisti. Jo lēmums tūlīt nodeva tautai. Tieši pēc Baltijas ceļa šī māja kļūpa par tādu Austrumu Eiropas tādu kā vienu no centriem, ko visi zināja, visi nāca, pazina šo māju jau pat pēc fotogrāfijām ārzemju laikrakstos un žurnālos, un pēc Baltijas ceļa arī Latvija kļūpa pazīstama. Mēs pirmo reizi sadodamies šajā Baltijas ceļā muzejā rokās. Mēs tieši pēc šī Baltijas ceļa šeit pat šajā telpā, šajā stāvā, Valde pieņēmām paziņojumu PSRS tautām, PSKP Peldbrai, mafijonotā nācija organizācija, un tepat no loga, man liekas, mācītājs Juris Rubens, kurš bija valdes loceklis, to nolasīja. Pirmā Tautas frontes līdera Daiņa Īvāna kabinets arī būs vēsturisks. Jaunā ekspozīcija muzejā ir dāvana Latvijai 95. Dzimšanas dienā. Es gribētu, lai cilvēki šeit nāktu meklēt pašapziņu. Tādu nacionālo pašapziņu, savu individuālo pašlepnumu, jo šis ir varbūt viens no retajiem muzejiem Latvijā, kas parāda mūsu uzvaras. Bet pirms divām nedēļām Latvijā maz